Kā es jau sacīju, šodien mēs atkal pievērsīsimies dažām eniagrammas tēmām. Tas nozīmē, ka tiem no jums, kam šī tēma varbūt vēl nav līdz galam pazīstama, būs uzmanīgi jāseko līdzi. Te priekšā man uz grīdas ir eniagrammas simbols, kas varbūt kādā brīdī būs nepieciešams, lai mēs viņā ieskatītos. Mūsu šodienas tēma ir mazliet savādāk, nekā es to biju nosaucis iepriekš. Proti dvēseles bērns un tā atbrīvošana. Tātad dvēseles bērns un tā atbrīvošana. Un to, ko es gribētu jums šajās minūtēs pirms meditācijas pastāstīt, ir pastāstīt par pašu ideju, pastāstīt par pašu, ko tas nozīmē eniagramā šis dvēseles bērns un kā mēs to varam lietot. Savukārt katra eniagramas rakstura dvēseles bērns, kāds tas ir tajos izdevuma materiālos, ko jūs cerams, ka esat paņēmuši katrs. Jo to es neatstāstīšu, kas tur ir rakstīts. Šie materiāli ir vairāk jums domāt pēc tam jau mājās palasīt, jo tur vienkārši katra eniagrams rakstošais dvēseles bērns kolorītā valodā ir aprakstīts. Es tik te vēl piefiksēju, ka pie viena šķiet pie astotā vai kura tur dvēseles bērni ir viens arī vamu vārds iemaldījies, vai ne, ko man vajadzēja tur daudz punktu salikt aiz pirmā burta, tā kā to jūs neņemiet ļaunā, bet tur tieši pa to ir tas stāsts, ka tas dvēseles bērns arī ir tāds, kurš netaupās ar vamu vārdiem, vai ne, un tā. Tāds ļoti tiešs un necenzēts. Tātad dvēseles bērns un tā atbrīvošana vai dziedināšana. Iesākšu ar atgādinājumu par to, no kurienes vispār šis jēdziens dvēseles bērns rodas. Un tas ir saistīts ar pazīstamo Kārlu Gustavu Jungu, kurš atklāja un aprakstīja arhetipus. Un ar to Jungs domāja cilvēka dvēselē dziļi mājojošās kolektīvās pieredzes. Un mums ir jāzina, ka Jungs bija pirmais nozīmīgais eiropiešu psihologs vai psihoanalītiķis, kurš atklāja cilvēka apziņā transpersonālo līmeni. Proti tos slāņus mūsu patībā, kas atrodas aiz mūsu personības un, protams, arī aiz mūsu ķermeņa. Proti, studējot pasaules mitoloģijas, Jungs pamanīja, ka moderno eiropiešu sapņos bieži parādās dažādi primitīvo mitoloģiju tēvi. Kaut kad arī šie cilvēki savas dzīves laikā neko par šiem tēviem nezināja lielākoties. Un Jungs izvirzīja hipotēzi, ka šīs zināšanas, kuras parādās sapņos, nav iegūtas dzīves laikā, bet atrodas mūsu kolektīvajā atmiņā, kas ir visiem cilvēkiem kopīga, un nosauc šos tēvus par arhetipiem. Tātad tie nav kaut kādi tēvi, kas pieder mums katram atsevišķi, bet visiem kopā. Kā tāda pieredze, kas ir transindividuāla, transpersonāla, kolektīva pieredze. Līdzīgi tāpat kā katram cilvēkam ķermenī ir viena sirds, divas nieres, mums ir 10 pirksti, tā arī mūsu katra smadzenēs atrodas universāls simboliskas formas, šie tēli, kas ir kopīgi visiem, identiski visiem. Un šo apziņas dziļāko līmeni Jungs nosauc par kolektīvo bezapziņu, kas vēlreiz atkārtoja nav mūsu individuālā apziņa vai personiska apziņa, bet viņa ir pār individuāla un transpersoniska. Daudz kas no tā, kas atrodas mūsu zemapziņā, pieder mums. Tur ir mūsu personiskās atmiņas, pieredzes, idejas, ko esam iztūmuši vai aizlieguši,
potenciāls, kuram mēs nerodam kādu pieeju. Taču mūsu zemapziņā ir ne tikai tas, kas pieder mums, bet arī tas dziļākais līmenis, kas ir visiem cilvēkiem kopīgs. Tātad ir šī personiskā bezapziņa, kurā ietilpst mūsu aizmirstās un iztumtās pieredzes un kompleksi. Un ir šī kolektīvā bezapziņa, kas ir kopīga visai cilvēcei. Un kad Jungs aprakstīja šos arhetipus, tad vienu no šiem arhetipiem viņš nosauca vārdā dievišķais bērns. Dievišķais bērns. Un saskaņā ar Jungu, tā ir tā daļa mūsu dvēselē, kas reprezentē nevainību, vitalitāti, veselumu, dzīves prieku, rotaļīgumu. Tāpēc arī bērns, dievišķais bērns. Un priekš Junga tas ir tas centrālais arhetips cilvēkā, viņa patībā. Šis arhetips simbolizē Kristu cilvēkā. Un mēs varam tiešām to tā izteikt, ka šis dievišķais bērns mūsos ir dievišķais Jēzus bērns cilvēkā. Tāpēc arī šī tēma ir ļoti, varbūt, interesanta tieši tagad Ziemassvētku laikā, kur mēs saskaramies ar Silīti un Jēzus bērnu. Un kā es jau laikam kādā no Ziemassvētku dievkalpojumiem sacīju, ka faktiski tas viss tēlojums, ko mēs redzam ārpus mums, šo Betlēmas kūts un Silīti un tas viss, kas tur ir, lielā mērā tas ir mūsu iekšējais norises. Un mums, tā kā mēs viņus neapzināmies un neredzam, mums ir nepieciešams šī ārējie tēvi, kur mēs ieraugam. Un tāpēc, man šķiet, tas ir ļoti nozīmīgi un ļoti zīmīgi, ka kristietībā viens no tiem svarīgajiem tēliem, ar ko saistās mūsu ticība un mūsu arī garīgās prakses, ir Jēzus bērns Silītē. Ir bērns Silītē. Dievišķais bērns, Dieva dēls. Un tā ir tā daļa mūsos, kas ir tas mūsu milzīgais potenciāls. Viss mūsu gudrības, viss mūsu attīstības, viss mūsu izaugsmes potenciāls. Un saskaņā ar Jungu mūsu uzdevums ir atjaunot saiti ar šo dievišķo bērnu, ar mūsu sākotnējo būtību. Šis dievišķais bērns reprezentē mūsu patieso būtību. Sākotnējā seja. Tas, par ko Dievs mūs ir sākotnēji veidojis. Un ja mēs nonāk katrs atpakaļ pie šī dievišķā bērna, pie Kristus sevī, tad mūsu dzīves iegūt tieši to, kas viņā milzīgi trūkst, fundamentāli trūkst. Un tā teoloģiski raugoties, mēs varam sacīt, ka šis dievišķais bērns, šis, ko Jungs nosauc par arhetipu, kas ir visiem tajā nozīmē kopīgs, šis dievišķais bērns ir tā mūsu patiesā būtība, no kuras mēs esam atkrituši. Un mēs eniagrammas tajā ietvarā redzēsim, ka runa patiešām ir par kritienu. Mēs esam atkrituši no šīs mūsu patiesās būtības. Un šis kritiens un šī bērna trūkums mūsos, un tas, ka mums nav pieeja pie šī bērna, arī ir izveidojis mūs par tādiem cilvēkiem, par kādiem katrs mēs esam. Un tas, ko es uzreiz gribu sacīt, pirms mēs ejam pie eniagrammas un mēģinām saprast, kādā veidā šis dievišķais bērns ir saistīts ar katru eniagrammas raksturiem, tā viena lieta, kas ir ļoti būtiska, ka šis dvēseles bērns, šis dievišķais bērns patiešām simbolizē to dievišķo. Tas nav saistīts ar mūsu kaut kādiem ievainojumiem. Šis patiesības sakot var teikt tā, ka ja mēs varam iztēloties sevī, teiksim tā, darīsim mazliet savādāk.
visas mūsu bērnišķīgās un nenobriedušās reakcijas, viss mūsu kaut kādas tādas nenobriedušās uzvedības, tās izpausmes, ar kurām mēs šad un tad savā dzīvē vēl jau pieauguši būtam sastopamies, patiesībā ir, ir šī dievišķā bērna vai šī dvēseles bērna izpausmes. Un varētu sacīt tā, ja mēs runājam par to, ka arī saskaņā ar Jungu, ka tā pēdējā robeža, kas izveido mūs par cilvēkiem, kādu mēs esam, ir robeža starp mani, kāds es domāju, kas es tāds vienīgais esmu, mana personība, tad tā pēdējā robeža ir starp personību un ēnu. Un tas ir man šķiet, ka ļoti būtiski, ka šis dievišķais bērns dzīvo mūsu ēnā. Un tieši tāpēc mēs viņu neapzināmies, jo mēs esam vienojušies paši ar sevi un vai apkārtējā pasaule ir mūs piespiedus to robežu novilkt, ka lūk tas cilvēks, kāds es negribu būt, tāds to es izstumu no sevis laukā, un tā ir šī mana ēna. Un šīs ēnas vidū, šī pagraba vidū, ja tā var sacīt šīs tumsas vidū, dzīvo šis mūsu dvēseles bērns. Un tas paradoks ir tāds, ka tieši tur ir mūsu īstā būtība. Viņš ir veselīgs un dzīvīgs, un viņš nav pieredināts, un mēs esam viņu vienkārši aiztūmuši pašos tālākajos un apsvērtākajos mūsu dvēseles nostūros. Un eniagrams skolotājs Sandra Maitrī šo dievišķo bērnu nosauc par dvēseles bērnu. Tā ir tā mūsu sirds, tā ir tā mūsu dvēsele, kas ir izstumta no mums pašiem ārā. Patiesībā mūsu dzīvības avots, mūsu dzīves potenciāls, ar viņu mēs neidentificējamies. Viņš atrodas mums ārpusē. Viņš atrodas vienkārši tajā, ko mēs neuzskatām par sevi. Un tā saistība ar eniagramu tajā visā ir tāda, ka proti Sandra Maitrī un šis viņas atklājums, atklājums par dvēseles bērnu patiesībā ir nozīmīgākais pēdējo 20 gadu atklājums eniagramas pētniecības pasaulē, ka viņa vispirms pievērs uzmanību tam, ka eniagramas simbolā ir tātad šīs būtas, kā mēs to redzam, ka katrs raksturs ir savienots ar vēl diviem. Katram no katra rakstura iet vienu būtu prom uz kādu, un vienu būtu nāk uz viņam klāt. Un to Sandra Maitrī nosauc par iekšējo plūsu. Iekšējā plūsu, ka tur ir kaut kāda zinām tāda kustība, kādā veidā viss šie raksturi ir savstarpēji savienoti. Un viņa atklāja, ka katra eniagrammas rakstura sākotnējo būtību reprezentē tas raksturs, kur šajā plūsmā atrodas pirms. Proti, tas nozīmē, ka piemēram, septītā rakstura būtība atrodas pie piektā. Ceturtā rakstura būtība atrodas pie pirmā. Pirmā rakstura būtība atrodas pie septītā. Tātad, ja mēs tā kā ejam cauri šīm te līnijām būtas virzienā, tad mēs vienkārši kustamies. Tā, šitā, tā, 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 tā. Un tas ir tāds apuls. Ne apuls, bet viņš ir cik, vienkārši tu ej visu vajag kusties. Un mūsu būtība, katra eniagrams rakstura būtība, slēpjās tajā raksturā, kas ir šajā plūsmā pirms tevis. Pirms tevis. Un tur tajā raksturā slēpjās mans īstais dzīvīgums, mans īstais potenciāls, mani uzdevumi, mani mērķi un mana jēga. Tur slēpjās mans Kristus, mans pestītājs, varētu tā sacīt, mans Jēzus bērns. Jo tā ideja ir tāda, ka es esmu katrs eniagrams raksturs
ir savā veidā atšķirīgi no pārējiem, atkritis no savas patiesās būtības. Un tāpēc arī ir tā būta, proti viens piektais raksturs ir tāds izveidojies tāpēc, ka viņš ir nokritis no astotā. Astotajā ir visi piektajam raksturam nepieciešamie dzīvības avoti, bet kaut kāda iemesla dēļ tas cilvēks, kurš šobrīd pieder pie piektā rakstura, viņš ir atkritis, viņš ir nokritis viens stāvu zemāk un uzskata, ka tas tagad ir viņš. Taču patiesībā tas, kas ir viņš, ir radies no tā astotā rakstura trūkuma. No tā tas, ka tas dvēseles bērns ir aizstumts pagrabā vai skapī, kā Sandra Maitrī saka, un viņa trūkums ir radījis tādu raksturu kā piektais. Vai piemēram, ja mēs skatāmies otro raksturu ir radījis ceturtā rakstura trūkums. Ceturtais raksturs, kā tās dvēseles bērns, viņš ir palicis tālu aizmugurē un cilvēks krīt uz priekšu. Un tas interesantais, kā mēs iziesim cauri, mēs redzēsim, ka patiesībā šīs būtas iezīmē, ja tā var sacīt, grēkā krišanas virzienu. Vai no kuras vietas mēs sāktu, mēs varam redzēt, kā mēs degradējamies kā personības. Ja mēs krītam no viena rakstura pie nākamā, arvien tālāk no savas sākotnējās būtības. Un mūsu dziedināšana sākās. Kad mēs saprotam, kas ir tas raksturs, pie kura mēs piederam, un mēs apzināmies, ka tas raksturs, pie kura mēs piederam, ir tāds patiesībā tāds izdzīvošanas models. Mēs esam vienkārši pieņēmuši, ka tādā veidā mēs izdzīvosim. Mēs izdzīvosim, un tās ir mūsu vienīgās mājas. Tad, kad es konstēju, kas ir, pie kur rakstura es piederu, es piepaši konstēju, tās ir mans vienīgās mājas, un mana dziedināšana sākās, kad es šīs mājas atstāju. Un es dodos tur, pretī straumei, tur pie tās enerģijas, te es augšu to tā, pie tās enerģijas, no kuras es kaut kādu iemeslu dēļ atkritu un ko es noliedzu vai ko man lika noliegt. Un tāpēc šis dvēseles bērns, ko reprezentē tas raksturs, kas atrodas pirms tā, pie kā es piedaru. Šis dvēseles bērns ir tā apsvērtākā daļa mūsos, jo tieši viņu es nepieļāvu, viņu es negribēju redzēt, no viņa es baidījos un viņš palika manā ēnā. Tajā cilvēkā, kāds es negribu būt, kādu man neļauj, kādu man apkārtējā pasauli neļāva man būt. Un tieši tāpēc ir ļoti, ļoti liela saistība ar to, ka darbs ar ēnu noved tevi pie tavu dvēseles bērnu, pie tavu īstā potenciāla. Vai citiem vārdiem sakot, tad, kad mēs sajūtam, kā izpaužās mūsu ēna, vis kaut kādos dīvainos negaidītos veidos, kur, piemēram, cilvēks, kas nekad mūžā nav darījis kaut ko tādu piepieši izdara, un viss ir šokā par to, ka šis cienījamais un godīgais cilvēks ir kaut ko tādu izdarījis. Bet tā izpaudās viņa ēna, un tā problēma ir, ka mēs to cenšamies apkarot, vai mēs to cenšamies izvakties, ka tas neesam mēs, bet tā lielā lieta ir, ka tev ir jāiet iekšā savā ēnā, un tikai tur, kad tu vauzies cauri tam pagrabam un tumsai, tu nonāc pie savas sirds, pie šī dvēseles bērna, pie tā, kas tu, jā, kas ir tas cilvēks, par kādu Dievs tev ir veidojis, un kas ir tavs mērķis. Un te ir tas stāsts, kāpēc arī ir tas teiciens, ka sākumā bija labi un beigās būs labi, bet pa vidu ir slikti. Tāpēc, ka sākumā bija tas, tu bija tas dvēseles bērns, tu bija tas,
Un tad kaut kas notika. Un tas dzīves uzdevums ir cauri slikto, cauri tumsai, cauri šim pagrabam tikt atpakaļ. No vienas puses atpakaļ, bet tā atpakaļ tikšana patiesībā ir uz priekšu. Un tāpēc tas stāsts ir, ka es to nosaucu par dvēseles bērnu atbrīvošanu, jo pat to ir runa. Nav jau runa par kaut kādu viņa izārstēšanu, viņš absolūti vesels, tas dvēseles bērns, viņam viss ir kārtībā, viņš tikai nav izaudzis un nav nobriedis. Bet man viņš ir jāatbrīvo, man viņš ir jāatrod, man viņš ir jāapzinās un man viņš ir jāizved gaismā. Tā problēma ir, ka šis dvēseles bērns ļoti neaudzināts. Jo viņš nav audzis kopā, es viņam neesmu ļāvis augt. Un tāpēc tās viņa visas izpausmes, kas izvaužās cauri tam cilvēkam, par ko es domāju, ka tas esmu es, viņas ir ļoti mulsinošas. Un mēs viņas uztveram kā kaut ko ļoti apdraudošu un kaut kas ļoti bīstams. Jo tas, kā sevi piesaka mūsu ēna, tās ir mūsu dvēseles bērnu izpausmes. Dvēseles bērns slēpjās mūsu tumšajā pusē, kuru mēs negribam sevī redzēt, jo es šīs tumšās puses vaibstiem, mēs arī, tur jau tā problēma, ka mēs sastopamies ar ēnu, un mums pat varbūt prātā nenāk, ka patiesībā šī ēna ir tā, kuru metam mēs, un aiz šīs ēnas mēs neredzam to dievišķo, kas ir vispār mūsu patības būtībā un pamatā. Un tāpēc, kā raksta Richards Rohrs, viņš saka, ka ir ļoti svarīgi nesajaukt ēnu ar grēku. Jo tas, kā izpaužās mūsos šis neaudzinātais dvēseles bērns, tas ir tik biedējoši, ka neviļus tās izpausmes mēs piedēvējam savam grēcīgumam. Un mēs visiem spēkiem cenšamies to apkarot. Taču grēcīgums nav šī dvēseles bērna izpausmes. Bet grēcīgums ir tieši tā pozīcija, kurā mēs esam nokļuvuši, kad atteicāmies no šī savu dvēseles bērnu. Patiesībā ēnas izpausmes, vai cik viņas būtu biedējošas, un vai cik viņas būtu šausminošas, īstenībā ir nevis grēka, bet mūsu vislielākās svētības un potenciāla otra medaļas puse. Un tas ir tas paradoksālais, ka tad, kad mēs, piemēram, sastopamies ar tādām ēnas izpausmēm, kā, piemēram, nezinu, kaut kādām dusmu lēkmēm, pieņemsim. Tad mēs jau, vai kādam agresijas lēkmēm, piemēram, tad tas viss ir tik biedējoši, ka mēs jau neredzam, ka patiesībā šīs agresijas lēkmes ir kaut kāds destrukcija kaut kam ļoti pozitīvam. Kaut kādai spējai dabūt kaut ko cauri, spējai vadīt, spējai vest šo pasauli pretī pabeigtībai, pilnībai, spējai kaut ko darīt, kas, protams, ar mīnuszīmi paliek vienkārši kaut kādas dusmas par to, ka viss ir ļoti slikti, vai ne? Un tas ir tas, tā ir tā problemātika, ka mēs šīs savas ēnas netīkamās izpausmes un šī neaudzinātā dvēseles bērna izpausmes, mēs uztveram kā kaut ko tādu, no kā mums būtu jābēg, bet tā vietā mums būtu jādodās tām pretī. Jo no ēnas izpausmēm nedrīkst nedz izvairīties, nedz arī tās apkarot. Nedz izvairīties, nedz arī apkarot, jo to darot, mēs patiesībā izvairāmies no ceļa uz savu patieso būtību un apkarojam savu izaugsmes potenciālu. Patiesībā tādā veidā rīkojoties, mēs pēdiņās grēkojam vēl vairāk. Parasti jau notiek tā, ka izvairīšanās no savas ēnas vai tās apkarošana notiek, kad mēs projicējam to uz citām personām vai objektiem, ārpus mums pašiem. Mēs šīs neaudzinātā dvēseles bērnu izpausmes piedēvējam citiem tieši par tik, par cik mēs viņus neapzināmies sevī. Un līdz ar to cīņa ar savu dvēseles bērnu izpausmēm noslēdzās, ka mēs vēl vairāk ieciklējamies, mēs vēl vairāk tā kā atkrītam no savu patiesās būtības. Tas, kas man liekas ļoti interesanti, ka Jungs lieto tādu terminu kā dvēseles maska, vai persona, būtu tas cilvēks, par kuru mēs domājam, ka tas esam mēs. Un es domāju, ka tas ir tieši tas, ko mēs saucam par eniagramas raksturu. Eniagramas raksturs ir mans dvēseles maska. Tas neesmu es, tā ir maska. Tā ir maska.
Bet tikai caur šai maskai es varu nokļūt pie savas patiesās sejas. Maska ir pēdējais, kas ir man uz sejas. Un vai es varētu nokļūt pie manas sejas, man ir jāsaprot, kur, kas ir pēdējā maska, kur noņemot atklājās, kas es esmu īstenībā. Un tāpēc ir ļoti būtiski nonākt skatrībā pa savu eniagrammas raksturi, jo viņš atrodas kā pēdējais pirms man dvēseles bērnu. Viņš atrodas, mēs redzam sevī viskaut ko, bet man ir jānonāk pie tā, kas ir mans eniagrammas raksturs, jo viņš ir pēdējais pirms. Pēdējais pirms. Un tāpēc tas ir ārkārtīgi būtiski. Mēs tā sevis pazīšana, sevis pazīšanas darbs nav tāpēc, vai mēs tur sevi iepazīt milzīgi. Un tagad jūs to šausmīgi lielu un varen, ka mēs nu beidzot sevi pazīstam. Bet sevis pazīšanas darbs saistās ar savas dvēseles maskas atmaskošanu. Mēs vienkārši atklājam, kas ir, kāda izstās man dvēseles maska, un tagad, kad es esmu atklājis, tad es piepieši saprotu, jā, bet tagad es viņu pabīdu malā, un es tieku pie tā, kas ir tas mans dvēseles bērns. Tas materiāls, ko es jums esmu izdalījis, tur, kur tie dvēseles bērni katram eniagrammas raksturim ir aprakstīti, var teikt tā, ka tas ir tāds, kā tās ir dvēseles bērnu vizītkārtas. Jūs esat dabūjuši katrs savu eniagrammas raksturu dvēseles bērnu vizītkārti. Un tādā veidā, jā, tas, protams, ļoti teorētiski un tā, bet tu vari saprast, kas ir tas nervs, kas tevī tur iekšā aizstāvs tā eniagrammas raksturu ir. Eniagrammas raksturs ir atkritiens no sākotnējās realitātes, no sākotnējās Dieva radītās līdzības mūsos un tēvu. Eniagrammas raksturs ir šis atkritiens. Un patiesību sakot, tāpēc es arī runāju par šīm te būtām, par šo te iekšējo plūsmu, ka tas ir tā kā tāds grēkā krišanas virziens. Un runa ir par to, ka mēs jau atkrītam ne tikai no savu dvēseles bērnu un iekrītam tajā eniagrammas raksturā, kas mēs esam. Noteiktās situācijās, noteiktos izaicinājumos mēs krītam vēl tālāk. Un tas ir ļoti interesanti, ka mēs saprotam, ka vai arī mēs paliekam šis eniagrammas raksturs dominējošais, kas mēs esam, bet mūsos var parādīties arī daudzu citu raksturu dažādas notis. Nu, piemēram, lai jūs saprastu, pa ko es stāstu, piemēram, ja mans dvēseles bērns ir pirmajā raksturā, tas nozīmē, ka es krītu uz ceturto. Redzēt, no pirmā rakstura būtiņi iet vajā uz ceturto. Pirmais raksturs izjūt nepilnvērtību un teiksim, nepilnību. Un tā vietā, vai stātos pretī šai nepilnībai, mēs krītam uz ceturto, jo cenšamies aizpildīt savas ilgas pēc pilnības ar tiem ideāliem un sapņiem, ko raksturo ceturtais raksturs. Taču tad, kad tu sevī nevar to pilnību ieraudzīt, un tev ideāli vienā brīdī tu nespēji vairs saviem ideāliem sekot, tu krīti tālāk, un tālāk tā būtiņa ved uz otro. Tu sāc meklēt, tevī nav tā ideāla, tu pats nevar būt pilnīgs. Tu tagad meklē kādu cilvēku, kas ir tavs ideāls, un tas raksturo vien otro raksturu, kas meklē vienmēr, viņš redz citos tās lielās lietas. Citi ir tā jēga tavai dzīvei. Taču, ja tu neatrod citos to jēgu tavai dzīvei, tad tu krīti vēl tālāk, un tu krīti astotajā raksturā.
Tad, kad tu esi sapratis, ka pat tad, kad tu esi viens kaislauķis un tu centies izdarīt visu, lai tikai otrs tevi mīlētu, un tas neizdodas, tad tu krītā vēl tālāk, tu krītā astotajā raksturā, un tu saki, aha, nu ja tagad mani neviens nemīl pat tad, kad es esmu kaislauķis, tad es tagad jums visiem parādīšu. Un es jums likšu ciest par tiem visiem pazemojumiem. Es tagad vairs mīlestību nediedalēšu. Bet kas ir vēl trakāk? Es tagad to mīlestību iekarošu. Es nevis manipulēšu ar citiem, bet es vienkārši pierādīšu, kad es esmu mīlestības vērts. Tad, kad tas neizdodas, tad tu krīt vēl tālāk, piektajā raksturā. Tu distancējies, tu saki, tam man vispār neko nevajag. Tad es vispār vienkārši skatīšos uz šo pasauli. Man vispār cilvēki nav vajadzīgi, es tikai kaut kādās savās abstrakcijās dzīvošu. Taču tad, kad tu dzīvo tikai abstrakcijās, un tu esi atteicies no attiecībām un no tādas vitālas enerģijas, tad vienā brīdī tu izskauti, tu kļūsi sausiņš. Un tad, kad tu esi kļūst sausiņš, tad tu krīt vēl tālāk, un tu krīt septītajā raksturā, kas saka, nu tad vienkārši jauksim gaisu un kaut ko darīsim un priecāsimies un būsim šaušulīgi pozitīvi, būsim virspusējīgi un maniakal kustēsimies un kaut ko darīsim. Un tas ir no vienas puses kaut kas totāli tāls no pirmā. Tu esi sācis no pirmā un tu esi kritis cauri visiem. Un tāpat vaikā, tad, kad tu esi nokritis līdz pašam galam, tu piepieši ieraugi, ka tu esi īstenībā vistuvāk šai savai, šim savam sākumam. Un tieši tāpēc arī tas stāsts ir par to, ka tā eneagrāmas iekšējā plūsma rāda, kā tu atsvešinies no sevis, kā tu krīti šajā grēkā. Taču tad, kad tu esi nokritis viss tālāk, tu esi vislielākajā krīzē. Tavs ego ir mēģinājis aizsargāties tā un citādi un bruņojies tā un vēl kaut kā. Un vienā brīdī tā krīze kļūst tāda, ka vai cik tālu tu būtu atkritis, tās tie mehānismi nu ir beigti. Un tā krīze kļūst par pagriezienu punktu, vai tu tiktu atpakaļ patiesībā pie tā, kas tu esi no paša sākuma bijis. Un tas man šķiet ir ļoti, ļoti būtiski to redzēt, ka tātad šī enerģija, kas atrodas pirms mana eneagrammas rakstura, ir mana patiesā būtība, mana sirds. Un vai cik es kristu dziļi, arī tālāk un tālāk, lai kādās situācijās es bezgalīgi tālu nokrist un aizkrist bezdibenī no savas patiesās būtības, man vienmēr jāatgriežās pie tā rakstura, kas es esmu. Jo tas raksturs, kas pie kā es piedaru, ir viens pirms. Un tas ir tā vienmēr tā starta pozīcija, tā maska, kuru noņemot es atklāju nevis vēl septiņas maskas, Bet tā maska, kuru noņemot, es atklāju savu patieso seju. Es beidzot saprotu, kas ir tas. Kā vai pasaka, tas eneagrammas raksturs ir tā kā akas vāks. Pēdējais akas vāks, zem kura sākās aka. Un tāpēc man šis vāks ir jāatrod. Man ir jāatrod, man ir jāidentificē savus raksturs, jo viņš pēdējais slēpj manu patieso būtību, manu dvēseles bērnu. Jo patiesībā, kā es jau tikai citos vārdos teicu, ka proti mans eneagrammas raksturs ir manas dvēseles atbilde un reakcija uz manas sirds trūkumu, uz manas dvēseles bērnu trūkumu. Dvēseles bērns tā tad ir tā mūsu patības daļa, kura kaut kādu iemeslu dēļ ir ieklemējusies, un nav attīstījusies kopā ar mums, kas esam vispārējais. Un tieši šis ieklemējums ir mūs radījis par tādiem, kas mēs esam, proti par katru no šo eneagrammas raksturu. Un varētu teikt tā, ka
šis dvēseles bērns, kas varbūt svarīgi, ka viņš nekad nepazūd. Viņš vienmēr mūsos paliek un viņš vienmēr mūsos ir. Šis dvēseles vai šis mūsu ēnas kodols nekur neizgaist. Lai cik mēs tālu Kristu no viņa, viņš vienmēr ir mūsos un viņš sevi piesaka. Viņš sevi piesaka un tīpaši tas saistās ar dzīves otro pusi, tur viņš sāk pieteikt ar vien vairāk. Un parasti tās ir tās tie brīži, kad mēs reaģējam uz kaut ko pārspīlēti, kad mēs reaģējam neadekvāti, mēs rīkojamies tā, kas ir neatbilstoši situācijai, neobjektīvi, un viss šīs te rīcības, viss šīs reakcijas ir mūsu dvēseles bērna izpausums. Jo redziet, viņš, šis dvēseles bērns, šī mūsu patiesā būtība, tas Kristus bērns tajā silītē, viņš jau pārstāv to visu to lustīgo, viņš jau pārstāv to visu to, viņš grib darīt to, kas sagādā prieku. Un tāpēc arī tas dvēseles bērns bieži vien par sevi liecina vai signalizē tad, kad mēs gribam izturēties tā kā mums kā pieaugušiem jāizturās. Vai nepiemēram, tad, kad mums ir jādara kāds milzīgs svarīgs darbs, vai piemēram, mums ir jārisina kāda sarežģīta problēma, vai jāizskaidrojās kaut kādās attiecībās, tad mūsu dvēseles bērnam, jo viņš ir neizaudzis un neattīstījies, viņam tas viss liekas garlaicīgi un viņš tad uzflamē mūs, un tad mēs sākam dusmoties, mēs sākam atteikties, mēs krītam gar zemi, tas ir tādas metafors, protams, bet mēs katrs zinām, kas ir tie brīži, kad mēs izturamies kā vieni niķīgi bērni, vai vismaz jūtamies kā niķīgi bērni. Piemēram, nezinu, kad mēs braucam pa šosei, vai ne, un piepeši sākam lamāties, vai ne, uz cilvēkiem, vai mēs izdarām kaut ko, par ko mēs jau tajā brīdī, kad to darām, jau kaunamies, vai ne, ka mēs to darām. Un viss šie te momenti ir mūsu dvēseles bērnu izpausmes. Bet mums ir jāzina, ka mēs ar savu dvēseles bērnu esam savienoti daudz vairāk nekā ar savu dvēseles masku. Tieši tāpēc eneagrāma ir tik ļoti, varbūt, unikāli iepratī visām citām tipoloģijām, ka eneagrāms saka, tas, ka tu esi nonācis pie tā, kurš tips tu esi, tas nenozīmē, ka tagad tu esi šis tips un punkts. Tas tikai nozīmē to, ka ar šo tipu tu esi savienots mazāk, nekā tu esi savienots ar savu dvēseles bērnu, nekā tu esi savienots ar to enerģiju, kas atrodas pirms tava eneagrāmas rakstura šajā schēmā. Un mēs varam būt absolūti droši, ka mūsos katrā ir šis dvēseles bērns, jo citādi mēs te nebūtu, citādi mēs nebūtu izdzīvojuši, citādi mums nebūtu vispār nekāda prieka dzīvot. Un tas kodols, tas centrs mūsos, viņš vienmēr ir klātesošs, mēs viņu bieži neapzinamies, un patiesībā man no tā, ka es dzīvoju, bet šo dvēseles bērnu sevī neapzinos, šo Kristu sevī neapzinos, ir jānonāk pie tā, kā saka Pāvils, ka es vairs nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus, ka mana dzīvīgums, mana dzīve daudz vairāk ir saistīta ar šo manu dvēseles bērnu, nekā ar manu eneagrāmas raksturu. Nu, vai arī mēs katrs paliekam pie savu eneagrāmas raksturu un līdz pēdējiem elpas vilcienam mēs esam ar to, tas ir tas mūsu musturs. Bet tas labākais, kas var notikt, ka es ļauju šai enerģijai, kas nāk no tā rakstura, kas ir pirms mana rakstura, šo manu musturu, šo manu konstrukciju beigās skavot un irdināt un staroties viņai cauri, un tas ir kaut kas, es domāju, kas ir tas personības ziedināšanas ceļš, kur es vienkārši apzinos sevī, esam to enerģiju, to vitalitāti, ko reprezentē tas raksturs pirms manējā, un es dažādos veidos apzināti, kādreiz varbūt samāksloti, jo tas man ir jāmācās, es šo enerģiju pieļauju, es viņu lieku uz galda,
es viņai ļauju būt manā dzīvē, un es ļauju šai enerģijai skalot manu eniagrammas raksturu beigu beigās tā, ka tur paliks pār tikai tas zelts, un viss smilts aizpūdīs prom. Tāpēc arī Sandra Maitrī, kas ir, kā es teicu, šī te dvēseles bērna idejas patiesībā atklājēja un autori, viņa saka, ka jebkāda mūsu transformācija, dziedināšana, autentiska dzīve nav iespējama bez dvēseles bērna atrašanas un atbrīvošanas, bez šī dvēseles bērna enerģijas iesaistīšanas. Tas vienkārši nav iespējams, un tādā metaforā pasakot, es to salīdzinu, ka, piemēram, mūsu dzīve ir kaut kas tāds, ka mūsu dzīve ir benzīna motors, iedomāsimies, ka mūsu dzīve ir benzīna motors. Taču mums ir tikai dīzels pie rokas, un mēs vienkārši tur vajam dīzelu. Nu, kaut kā viņš tur pļurkšķēdams uz priekšu, varbūt kādreiz arī iet, bet visbiežāk viņš stāv un kaut kas tur mūžīgi klemējās. Eniagrammas raksturs ir šis dīzels. Protams, mēs kaut kā tiekam. Mēs varbūt kādreiz stumjam to pašu uz priekšu, vai ne, un vispār aizmirstam, ka tur ir motors. Vai kā mēs sakam, nu, kaut kā tā lieta neiet, nu, mēs remontēsimies, ja? mēs mainīsim sveces, mēs nezinu, tur karburātoru mainīsim, es nezinu, kas tur dīzelim ir un tā, bet tas arī nedara. Tad mēs stūru nomainīsim, mēs pārkrausosim to mašīnu, bet tā problēma ir tāda, ka mēs vajam nepareizu degvielu. Lai mēs dzīvotu, lai mēs justos laimīgi beigās un piepildīti, lai mūsu dzīves būtu mūžīgas, saistīts ar mūžīgo dzīvību. Tas mūsu mūžīgās dzīvības degviela ir tā enerģija, kas ir pie tā rakstura, kas ir pirms mūsējā. Un to tiešām var salīdzināt, tā kā mēs vajam dīzelu benzīna motorā. Un mēs vienkārši nezinām, mums neviens nav pateicis, ka mums ir benzīna motors, un mēs nezinām, kur viņu var dabūt. Tas, uz ko es gribu jūs aicināt, ir nebaidieties no šī savu dvēseles bērnu. Nebaidieties no tā, kad atklājās jūsu ēna. Nebaidieties no visām tām izpausmēm, kas šķiet, ka jūsu dzīve izpostīs un sadragās. Un ka, ja es ļaušos enerģijai, tad viss man skaistā konstrukcija un viss man lietas sabruks. Patiesībā šī dvēseles bērna enerģija nepadarīs mūsu dzīvi grūtāku. Mums būs zināmas problēmas, neapšaubām, bet tieši tad, ja mēs to dvēseles bērnu ignorēsim, tas mūs vedīs kapā. Ar dvēseles bērnu ir jāsadraudzējās. Pret viņu ir jāizturās tā, kā mēs izturētos pret jebkuru bērnu, kurš sev pieteiktu, kurš ienākt mūsu ģimenē. Jā, mēs no vienas puses, jā, nu, tad, kad tas bērns piedzimst, visticamākais viņš varētu tāds bailes būt, ka viņš iznīcinās tagad visu tos konstrukciju, kāda ir mūsu dzīve iekārtot, vai ne? Kā mums istabi ir iekārtot, kā šis un tas vispār notiek, ko mēs daram, kā mēs nedaram. Bet tas bērns piedzimst, un no vienas puses viņš tā kā sagrauj to konstrukciju, kas bija iepriekš, bet no citas puses viņš rada kaut ko absolūti jaunu. Un tāpēc mums katram šis savs dvēseles bērns ir jāpieņem un jāielūdz pie sevis. Tas ir vienīgais, kā mēs varam tikt vispār uz priekšu. Viņš mums ir ar uzmanību un rūpēm jāsagaida, viņš jāiemīl un jāiedraudzējās. Mums ir viņa jāiedraudzējās. Mums viņš jāuzņem par savējo un vienkārši vienā brīdī jāsaprot, ka tas esmu es, šis dvēseles bērns, tas esmu es. Jāpaņem rokās, jāsamīļo, jārūpējās, un jau ar to vien, kad mēs šo dvēseles bērnu paņemam rokās šo enerģiju, šo, katrs jūs varat lasīt tajā materiālā, kāds ir jūsu eniagrams rakstura dvēseles bērns, iedomājieties šo bērnu un iedomājieties, ka jūs viņu paņemiet rokā. Piemēram, seminārā par dvēseles bērnu parasti arī tiek patiešām tas tā darīts, ka mēs paņemam rokās to, kas simbolizē man dvēseles bērnu. Un es mēģinu iedomāties, kā tas ir, ka tas esmu es,
ka tas ir nevis kaut kāds svešķermenis vai kaut kas tāds, kas man dzīvi apdraud, bet tas esmu es. Un šie apraksti, kas jums ir izdalīti, viņi palīdz saprast, kas mums kā katram enneagrammas raksturam, uz ko mums ir jāpievērš uzmanība, no ko mums ir jāmeklē, kam mums ir jāpievērš sevī vērība. Un tajā pat laikā jāapzinās, ka mūsos ir ļoti liela pretestība pret tām īpašībām, kuras mēs redzam savā dvēseles bērnā. Mēs esam ļoti kritiski, ļoti aizdomīgi, ļoti saspringti iepretī šim bērnam, un visticamākais, mēs esam ļoti ilgi ar viņu jau cīnījušies. Mēs esam ļoti ilgi jau viņu manījuši, un mēs esam viņu boksējušies. Un tas lūzums ir tajā brīdī, kad mēs sakam, es necīnīšos, es nebēgšu no viņa, es viņu pieņemšu, es viņu mīlēšu, jo šis dvēseles bērns ir tā daļa, kuru es negribēju sevī redzēt, bet kas manī ir un kas slēp mans lielākās dāvanas un mans lielākās iespējas. Pašā noslēgumā viens tāds praktisks models vai praktisks tāds, kā jau pasaka, tāds veids, kā mēs varam ar šo dvēseles bērnu vai ar savu ēnu strādāt, ir Kena Vilbera izveidotais modelis 3-2-1, ka proti vispirms tu mēģini saprast, kas ir tas, kas visvairāk tevi tracina, kas traucē, piemēram, otrā cilvēkā. Un tu vispirms sāc runāt par to trešajā personā. Tas man traucē, to es nevaru ciest. Kareiz lūk, no tāda cilvēka man ir lielākās bailes. Viņu es negribu redzēt manā tuvumā. Un tas nākamais solis ir, ka tu sāc ar to runāt nevis trešajā personā, bet tu saki, nu tad man ar to, kas man nenormāli kaitina, es sākšu ar viņu runāt. Un es sākšu dibināt ar viņu attiecības. Tas dvēseles bērns nav tas un viņš un tas nejaukais, kas man tagad sagandēs dzīvi, bet es ar viņu sāku runāt. Es varu jautāt, kas tu esi, ko tu no manas gribi, no kurienes tu nāc. Un tad tas pēdējais solis ir, ka tu vairs nerunā ar viņu otrajā personā, bet tu saki, es tas esmu. Manī ir šīs īpašības, manī ir tas, ko es tik ļoti nevaru ciest otrā. Jo to, ko es tik ļoti nevaru ciest otrā atcerēties, mēs mums liekās arī to jau vienā iepriekšējā reizē tam pievērsām uzmanību, ka tam, ko es nevaru ciest otrā, tā pretējā medaļas puse ir tieši tas, kas man ir ļoti vajadzīgs. Tieši tas, kas man pašam trūkst. Tieši tas mans tukšums ir tajā, kas man tajā cilvēkā tracina. Citiem vārdiem sakot, manuprāt, ja mēs gribam kaut ko darīt ar enneagramu un neatstāt viņu tikai kā tādu teoriju un nepalikt tikai pie tā, ka lūk, es esmu 7. Vai 8. Vai 2. Vai 4. Bet es to esmu uzzinājis tāpēc, ka šīs zināšanas un šī izpratne man parāda durvis uz sevi pašu. Es esmu atklājis savu dvēseles masku, es esmu atklājis savu enneagrammas raksturu, un tagad un tāpēc es zinu, kas ir šīs dvēseles maskas. Jo šī dvēseles maska ir mans patiesās sejas atveidojums, tur ir vitasāģis, ka man nav uzvilkts virsū kaut kāds vieplus, ar ko es neidentificējos, bet tāpēc jau es ar šo tik ļoti identificējos, ka viņi ir kaut kādā nozīmē ļoti līdzīgi. Viņi attēlo man dvēseli, taču tā ir maska. Un viņu atpazīstot, es piepieši varu uzdrošināties šo masku noņemt nost un atklāt, ka viņi ir nevis plasmas maska, bet gan kaut kas ļoti dzīves, un tas ir tas mans dvēseles bērns.
Tā kā, lai jums veicās šo dvēseles bērnu katram atklāt un saprast, jo man šķiet, ka tas ir tā vērts un varbūt arī tas ir vienīgais iemesls, kāpēc arī ar Eniagramu ir vērts nodarboties, jo viņa šīs izpratne par sevi, viņa ved pie tavas patiesās būtības. Tu atklāji šo dvēseles masku, un tā palīdz tev nonākt pie tā, kas tu sākotnēji bija domāts, un no kā tu atkrīt, un par ko tev atkal ir jākļūst, lai tu varētu savu dzīvi, lai tu varētu būt vienots ar Dievu, lai tu varētu būt vienots ar to, kas ir tava īstā būtība, kas ir tavs īstais pamats un avots. Tik daudz. Mums šķiet, ka mums vajadzētu pameditēt tagad. Tam visam jāļauj nosēsties un... Jā. Jā. Nē, es domāju, tas attiecās uz pilnīgi visiem cilvēkiem. Tikai atšķirība ir tāda, kad ir cilvēki, kas to neapzinās, un ir cilvēki, kuri ir to sākuši apzināties. Tas ir pilnīgi universāla lieta visiem cilvēkiem. Jo katrs cilvēks pieder pie vienu no Eniagramas raksturiem. Droši vien, ja mēs zinātu atbildi, tad arī... Nav. Viss ir, kā jaunā derība saka, mēs visi esam grēkojuši. Nav tāda cilvēka, kurš nebūtu atkritis no tās savas patiesās būtības. Tā kā tā. Lūdzu. Jā, tad, kad jūs esiet identificējis to savu tipu, tad, protams, viens kārdinājums ir arvien vairāk par šo savu tipu kaut ko lasīt un meklēt, bet vienā brīdī tas jau tādā līdzinās tādai, nu kā, vai pasaka, tādam narcismam, vai ne, ka tu tur tā jau stīksnies par sevi. Tieši tā, tad, kad tu esi identificējis savu tipu un esi par to pārliecināts, tad tev ir jāpievēršās tam, no kā nāk uz tavu tipu būt. Un jāsaprot, kas ir tā enerģija, kas ir tas pozitīvais tajā raksturā. Un tieši tas ir tas, kas ir tās tavas durvis pie tevis. Pie tevis paši, pie tavas tās dziļākās būtības. Jā, tas ir tieši tā, viņš ir absolūti pretējs. Viņš ir, tur ir vitas āķis, ka viņš ir kaut kas pilnīgi pretējs tam. Tu varbūt domā, ka tu esi, nezinu, tāpat kā, piemēram, piesim, ja jūs būtu ceturtais, vai ne, tad viņš ir kaut kas pilnīgi pretējs pirmajam. Viņam krīt uz nerviem tas pirmais, kurš staigā tieši vienmēr viss ļoti kārtīgi un kaut kā savi strukturēts un tamlīdzīgi, vai ne. Ceturtais, tas ir tas, kas viņam visvairāk, pa to jau ir tas stāsts, ka tev visvairāk krīt uz nerviem tas raksturs, kurš no kura nāk būta uz tevi. Un tieši tāpēc jau viņš tev ļoti krīt uz nerviem, ka tu esi izveidojies kā reakcija uz viņu. Bet tavs dvēseles bērns, tavs sirds tieši pie tā atrodas. Tā jau ir tas viss stāsts. Jā, nu taisni. Zināms, ārprāts ir, jā. Es piekrītu.